Labvakar, mīļie, un prieks būt atkal šeit, Baltazara baznīcā, kopā ar kādiem no jums, un tikpat liels prieks ir par tiem, kas var pieslēgties, pievienoties šī divkalpojuma tiešraidē no attālumu. Ar šo dienu Latvijā noteikumi kādiem pasākumiem ir kļuvuši nedaudz pielaidīgāk, un mēs sāksim ar svētdienu jau pilnā mērā svinēt divkalpojumus pēc pilnas kārtības, bet tāpat arī ievērojot visus šos te noteikumus, visas likuma prasības, kuras nosaka gan cilvēku skaitu, kuri var atnākt uz šo divkalpojumu, gan attālumu vienam no otru, gan dezinfekcijas līdzekļu klātbūtni. Visu to mēs centīsimies ievērot un ievērosim, un turpināsim arī šos divkalpojumus straumēt tiešraidē, lai tie, kuri vēlas, vēl to varētu arī skatīties no mājām. Trešdienas vakars, pulkstenis 7, un sāksim šo divkalpojumu. Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Žēlastība un miers jums no tā, kas bija, kas ir un kas nāk, un ar Tavu garu. Apustuls Jānis mums saka, ja sakām, ka mums nav grēka, tad mēs maldinām paši sevi un patiesību no mūsos. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisns, ka viņš mums piedod grēkus un šķīst mūs no visas netaisnības. Ielaist grēku sevī un ļaut tam ņemt virsroku, kļūt par grēku vergiem, ir tikai viens līdzeklis, kā pret to cīnīties. Patiesa, godīga grēksūde. Atzīties Dievam tajā, cik nespēcīgs tu esi šajā cīņā, cik bieži tu krīt, cik bieži tu zaudē, un izlūkties viņu piedošu. Un mūsu kungs, ja mēs nākam pie viņa ar patiesu un godīgu grēksūdzi, piedod mums visu. Tādēļ arī šajā vakarā vienosimies kopīgā grēksūdzes lūkšanā. Visvarenais Dievs, sirdsžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko gan esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži savu. Un es Tevi lūdzu, Tavas lielās apžēlošanās un Tavu mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un nāves dēļ. Esi man grēciniekam žēlīgs, piedod man visus manus grēkus un dod man savas svētā gara spēku, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies Kristu! Apžēlojies, kungs, apžēlojies. Ja nu šī ir jūsu visu patiesa grēka sūdzēšana un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami, jā, jā. Kad nu jūs savus grēkus nožēlodami ticībā meklējat iepriecinājumu ar mūsu pestītāju Jēzus Kristus nopelnu, no saviem grēkiem gribat atstāties un Dieva svētajam prātam paklausīt, tad uz tādu jūsu grēku sūdzēšanu un lūkšanu, kā aicināts un iecelts Dievu vārdu kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu pēc Kunga Jēzus Kristus pavēles, ka visi jūsu grēki jums ir piedoti, Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen.
Dziediet tam kungam jaunu dziesmu, aleluja, jo viņš ir darījis brīnumus, aleluja. Dziediet tam kungam jaunu dziesmu, jo viņš ir darījis brīnumus. Viņam ir palīdzējusi viņa labā roka, viņa svētais elkonis. Tas kungs ir zinām darījis savu pestīšanu, tautu priekšā viņš ir atklājis savu taisnību. Viņš pieminējis savu žēlastību un uzticību Izraēla namam. Visi zemes gali redz mūsu kungu pestīšanu. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Dziediet tam kungam jaunu dziesmu. Aleluja. Jo viņš ir darījis brīnumus. Aleluja. Kīrie eleison. Kīrie eleison. Kungs, apžēlojies. Kungs, apžēlojies. Kriste eleison. Kriste eleison. Kristu, apžēlojies. Kristu, apžēlojies. Kīrie eleison. Kīrie eleison, kungs, apžēlojies par mums. Kungs, apžēlojies par mums. Tas kungs ar jums un ar tavu garu. Lūksim. Dievs, tu, kas dod savai tautai mīlēt to, ko tu vēlies, un ilgoties pēc tā, ko tu apsoli, mēs tevi lūdzam, dāvini, ka mūsu sirdis šīs pasaules lietu ritumā nezaudē savu piederību debesīm, no kurienes nāk patiesā prieka pilnība. To lūdzam caur Jēzu Kristu, mūsu kungu, kas līdz ar tevi un svēto garu dzīvo un valda mūžīgi. Āmen. Un šajā vakarā uzklausīsim svēto rakstu lasījumu no 3. Mozus grāmatas 19. Nodaļas. Un kungs sacīja Mozum, runā uz visu Izraēla dēlu sapulci un saki tiem, esiet svēti, jo es esmu svēts, kungs jūsu Dievs. Kad jūs novācat savā zemē ražu, laukmalu atstājiet nenovākt, nokritušas vārpes tu nelasi, savu vīnedārzu nenovāc pavisam un kritušās vīnogas savā vīnedārzā neuzlasi, atstāj tās nabagam vai svešinieka. Es esmu kungs, jūsu Dievs. Nezodziet un nekrāpiet un nemelojiet savam tuvākajam. Nezvēriet manā vārdā melīgi, un nesagāniet sava Dieva vārdu. Es esmu kungs. Neapspied un neaplaupi savu tuvāko, lai algāģa alga nepaliek pie tevis līdz rītam. Nelādi kurlo un neliec priekšā kāju aklajam. Bīsties Dievu. Es esmu kungs. Nedara netaisnību tiesā, neiztopi nabagam, nedod priekšroku dižajam, bet tiesā savu tuvāko taisnīgi. Nestaigā savā tautā baumodams, neaugsti savu tuvākā asiņu, es esmu kungs. Nenīsti sirdī savu brāli, pamāci savu tuvāko, lai tu neesi līdzvainīgs. Neatriebies un nedusmos savas tautas ļaudīm, mīli savu tuvāko kā sevi pašu, es esmu kungs. Tas ir tā kunga vārds. Pateicība Dievam. Kungs, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums visos manos ceļos. Kungs, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums visos manos ceļos. Visi tavi vārdi ir patiesība. Un gaišums visos manos ceļos,
Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kungs, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums visos manos ceļos. Tas kungs ar jums un ar tavu garu. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, kā to pierakstījis Matejs 6. Nodaļā. Gods tev, kungs! Nekrājiet sev mantas virs zemes, kur kodas un rūsa tās maitā, un kur zagļa roku un zogi, bet krājiet sev mantas debesīs, kur ne kodas, ne rūsa tās nemaitā, un kur zagļa ne roku un nezogi. Jo kur ir tava manta, tur būs arī tava sirds. Miesas gaismeklis ir acis, ja tava acis ir skaidra, tad visa tava miesa būs gaismas pilna. Bet ja tava acis ir ļauna, tad visa tava miesa būs aptumšota. Ja nu gaisma, kas tevi ir tumsa, cik liela tad ir pati tumsa. Neviens nevar kalpot diviem kungiem, vai nu vienu tas ienīdīs un otru mīlēs, vai arī vienam izdabās un otru nicinās. Jūs nevariet kalpot Dievam un mamonam. Tas ir tā kunga evaņģēlijs. Slava tev, Kristu! Žēlastība jums un miers no Dieva, mūsu tēva, un kunga Jēzus Kristus. Lūksim! Nāc, svētais gars, piepildi savu ticīgos sirdis un iededz tajās savas mīlestības uguni. Mēs lūdzam tevi nāc un svētī mūsu savu vārdu patiesībā, jo tavs vārds ir un paliek mūžīga un nemainīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Trešā Mozus grāmata, likumu grāmata, kurā ir aprakstīti un apkopoti visi noteikumi, kā Izraēla tautai dzīvot, kā kalpot Dievam, kā kalpot savam tuvākajam. Visi likumi ir aprakstīti un viens no pantiem, ko mēs lasījām šajā vakarā, skan šādi. Runā uz visu Izraēla bērnu draudzi un saki viņiem, topiet svēti, tāpat kā es, kungs jūsu Dievs, esmu svēts. Tāds pavisam vienkārši nesarežģīts uzdevums, esiet svēti. Vienkārši taču, vai ne? Un ja nu kādam tomēr šķiet, ka varbūt nemaz tik vienkārši nav, tālākajos šī paša lasījuma pantos caur savu kalpu Mozu Dievs punktu pa punktam pasaka, kas ir jādara, lai mēs taptu svēti. Un ja ar lielāko daļu no šīm lietām pieliekot kādu piepūli, mēs varētu tikt galā. Mēs varētu nezakt, nemelot, nepatiesi neliecināt, nezvērēt, nenokaut, nepazemot. Tas viss ir tādas cilvēkam saprotamas un vienkāršas lietas, bet viens pants arī manī raisa pārdomas. Tev būs savu tuvāko mīlēt kā sevi pašu. Kā tas ir? Tu vari nenokaut, jo noteikti esi dzirdējis šo principu aci pret aci, zobu pret zobu, un saproti, ka tas vērsīsies pret tevis. Tu vari nezakt,
Jo, ja tā labi padomā un paskatās sev apkārt, tad visa kā ir gana, visa kā pietiek. Tu vari ziedot draudzes darbam, un iespējams, ka tev kādā mirklī par to pateiks paldies. Tu vari pat atstāt savas vecās novalkātās drēbes pie kādas patvērsmes kādam bezpajumtniekam. Tu varbūt vari pat ar tādu augstprātību nepagrūst malā to nabagu ubagu, kurš pazemes tunelī vai pārējā meklē kādu cigaretes galu. To visu tu vari, jo tas ir iespējams kontrolējums. Bet kā mīlēt? Kā mīlēt ne tikai tos, kas smaida un ir labi pret tevi? Kā mīlēt to, kurš tikko braucot uz baznīcu vai nogrieza tev ceļu ar mašīnu vai neievēroja tevi uz gājēju pārējais? Kā mīlēt to, kurš aizņēmās uz neatgriešanu tev jauno kalnu velosipēdu? Kā mīlēt priekšnieku darbā, kurš šķietam nepamatot tev, ko pārmet? Kā galu galā mīlēt un neaizmukt no tā bezpajumtnieka, kurš var nostāties tev blakus pie altāra, lai saņemtu vakarēdi. Kā to darīt? Kur atrast šo mīlestību? Vai tā vispār ir mūsos? Apustulis Pāvils ir ļoti tieši un ļoti konkrēts un pat nesaudzīgs, kad viņš atbild uz šādiem jautājumiem un arī pats nevairās teikt, ka tas nenāks viegli. Vēstulē romiešiem viņš raksta, jo labo, ko gribu, es nedaru, bet ļauno, ko negribu, to es daru. Tik savā. Dievs katram no mums un visiem kopā ir devis šos noteikumus, ir skaidri pateicis, ko tu vari, ko tu nevari, tev būs vai tev nebūs. Un turpat šai pašā vēstulē romiešiem Pāvils atbild. Bet ja es to daru, ko negribu, tad darītājs vairs neesmu mēs, bet manī mītošais grēks. Un Pāvils ar to nemeklē attaisnojumu, viņš nesaka, lūk, es neesmu vainīgs. Nē, viņš vienkārši konstatē šo faktu, faktiski viņš varbūt pat sauc uz Dievu, ar jautājumu, kur mēs atrodam vēl joprojām tai pašā vēstulē romiešiem, kurš man izraus no šīs nāvē nolemtās miesas. Un šajā vietā, katrs no mums var tā teikt mierīgi atsēsties, noslaucīt sviedrus un teikt, ja jau pat tāds vīrs kā Pāvils netiek galā ar savu grēcīgo miesu un grēku, tad ko tad nu mēs? Iespējams, ka šīs rakstu vietas, skatot kādā plašākā kontekstā, skatot kopā ar Pāvila pateicības vārdiem Dievam, nemaz neizskatās tik
Baigi. Bet es apzināti šīs rakstu vietas uzsvēru, lai parādītu to, cik vāji, cik nespēcīgi mēs esam grēka priekšā. Cik nespēcīgi mēs esam tad, ja esam vieni paši, ja esam bez Dieva. Ja paši mēģinam izcīnīt šo cīņu, kur sākās jau Ēdenes dārzā. Šīs dienas vecās derības lasījumā gandrīz katrs otrais pants beidzās ar vārdiem: es esmu kungs, jūsu dievs. Šie vārdi ir kā tāds zīmogs, kā apstiprinājums, ka šie vārdi ir nākuši no viņa, no dieva, no kunga un ķēniņa. Vai tie ir tikai dieva varenības apliecinājums? Vai šie vārdi tikai parāda un atgādina mums kārtējo reizi, kurš šajā situācijā ir noteicējis? Var jau būt. Bet šie vārdi ir arī bezgalīgas mīlestības un absolūtas uzticības apliecinājums. Un šķiet ar šiem vārdiem katram no mums Dievs saka: ja es būšu tavs kungs un tavs Dievs, ja tu būsi ar mani, tad visi šie likumi tev nebūs zakt, tev nebūs nokaut, tev nebūs nepatiesa liecība dot, tev būs viegli. Ja tu būsi kopā ar mani, tu nenokausi, tu nezaksi un tu mīlēsi. Jēzus saka: neviens nevar kalpot diviem kungiem. Vai vienu tas ienīdīs un otru mīlēs, vai vienam izdabās un otru nicinās. Jūs nevarat kalpot Dievam un mamon. Un varbūt šajos vārdos ir meklējama atslēga tam, kāpēc mums ir tik grūti piepildīt šo Dieva aicinājumu esiet svēti. Varbūt tas ir tāpēc, ka mēs gribam būt svēti un pareizi ne tikai Dieva, bet arī pasaules acīs. Varbūt mēs vienkārši vienlaikus gribam sēdēt uz diviem krēsliem reizē, gribam būt kā Zaķītis kādā anekdotē, gan gudrs, gan smuks. Atkal un atkal, gan caur vecās, gan jaunās derības rakstu rindām, Dievs mūs aicina katru izvērtēt savas prioritātes, sakārtot savas vērtības. Kā būtu, ja šodien, dodoties mājās no šī dievkalpojuma, es satiktu Jēzu, un viņš man teiktu: es esmu kungs, tavs Dievs. Ko es atbildētu? Kas galu galā ir mans Dievs? Kas ir tas, uz ko es paļaujos? Kas ir tas, uz ko es lieku visu savu padomu, visu savu gudrību, visu savu cerību? Vai vienmēr tas ir viņš?
Varbūt tomēr manti, jaunais darbs, māja, mašīna. Varbūt tas ir kāds sabiedrībā zināms cilvēks, kuram es gribu līdzināties. Varbūt es pats sevi redzu savu Dievu, savu ideju. Raksts saka, kur ir tava manta, tur ir tava sirds. Kur ir mana manta? Kur ir mana sirds? Un kur ir mans Dievs? Šķiet uz šiem jautājumiem nav iespējams atbildēt. Tie ir pārāk nopietni, pārāk smagi un šķiet nospiež un nomāc. Bet šīs pašas rakstu rindas, kuras mēs lasījām, mums saka atbildi. Nevien saka, bet skaidra un gaiša parāda. Dievs, tas, kas ir radījis visu šo pasauli, saka, es esmu tavs Dievs. Un ja Dievs, kas ar vienu vārdu ir radījis visu šo brīnumaino zemi, uz kuras mēs dzīvojam, ja viņš saka, es esmu tavs Dievs, tad tas tā arī ir. Un visi man mēģinājumi aizbildināties ar apstākļiem, situācijām vai viedokļiem, galu galā ir tikai manas atrunas. Man ticība vai neticība Dievam. Vai tas kaut ko maina Dieva realitātē, Dieva esamībā? Neko. Viņš saka, es esmu tavs Dievs. Es biju tavs Dievs, pirms tu piedzimi. Es būšu tavs Dievs tad, kad tu nostāsies manā priekšā savā tiesas dienā. Un atkal es teikšu, ka šie vārdi ir nevis varas un spēka, bet mīlestības un mūžīgās dzīvības vārdi. Es esmu tavs Dievs. Šos vārdus mēs katrs dzirdēsim arī tad, kad sastapsim savu kungu un pestītāju tur, debesu valstībā. Un lai Dievs mūs svētī, ka mēs katrs jau šeit zemes virsū skaidri un gaiši saprastu un pieņemtu, ka viņš ir mūsu kungs un mūsu Dievs. Āmen. Mēs šobrīd vienosimies kopīgā lūkšanā, kurā arī visi jūs varat ņemt dalību, kopīgi atbildot uz lūgumiem ar vārdiem kungs, apžēlojies. Un kā tas ir bijis šīs pēdējās reizes, un iespējams, ka būs arī turpmāk, svētā vakarēdiena iesvētīšana notiks jau pēc dievkalpojuma tiešraides. Bet tagad vienosimies lūkšanā. Dievs Tēvs, Tu pasaules radītāji,
Dievs dēls, tu pasaules pestītāji, Dievs svētais gars, tu pasaules svētītāji. Mūžīgā un nemainīgā trīsvienība, viens vienīgs patiesis Dievs. Tev vienam pienāks viss gods, visa slava un visa pateicība. Mēs pateicamies Tev par šo dienu, par iespēju šeit un šodien, šajā mirklī sludināt Tavu vārdu, pielūgt Tevi, pateikties Tevi un slavēt Tevi. Mēs pateicamies par tiem eņģeļu pulkiem, kas kopīgi ar mums mūžībā nemitīgi pielūdz Tevi, Kungs. Mēs lūdzam un saucam uz Tevi, Kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam Tevi par tām draudzēm, kurām piederam, lūdzam par Ādažu evaņģēlisku luterisko draudzi, par šīs draudzes mācītājiem Ivaru un Jāni, par viņu ģimenēm. Mēs lūdzam par mūsu pārvaldes komisijas vadītāju Artūru un viņu ģimeni, par visiem tiem, kas šajā draudzē kalpo, par visiem tiem, kas pieder šai draudzē. Mēs lūdzam un saucam uz Tevi, Kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam Tevi arī par tiem mūsu brāļiem un māsām, kur ir kādās slimībās, kādās grūtībās un kādās atkarībās. Mēs lūdzam par Viktoru un par Dzintru. Mēs liekam Tavās rokās arī Raivo un lūdzam, Kungs, pieskaries un dziedi. Atjauno visos Tavos bērnos to pilnību, kādā Tu viņus esi radījis. Mēs lūdzam, Kungs, par visiem tiem, kuri cīnās ar atkarībām. Mēs lūdzam par visiem tiem, kuri ir izmisumā, kur jūtas atstāti un vientuļi. Mēs lūdzam un saucam uz Tevi, Kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam Tevi par novadiem, kuros kalpojam, par visiem Carnikavas un Ādažu novada ļaudīm, par visiem pašvaldību darbiniekiem, par visiem skolu un pirmsskolas mācību iestāžu audzēkņiem, par visiem skolotājiem, par bērnu vecākiem, par visiem, Kungs, kas dzīvo šajos novados. Mēs lūdzam Tevi arī par to zemi, kur Tu mums esi devis. Mēs pateicamies, ka Tu mums esi devis pašiem brīvi dzīvot šai zemē. Mēs lūdzam par tiem, kuriem Tu esi devis varu un valdīšanu. Dod viņiem visiem, Kungs, arī godu prātu un spēku kalpot ne sev, bet savam tuvākai. Mēs lūdzam un saucam uz Tevi, Kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam Tevi par Tavu baznīcu visā pasaulē, lūdzam Tevi par Latvijas evaņģēlisku luterisko baznīcu, par šīs baznīcas arhibīskapu Jāni, par bīskapiem Hans Martinu un Eināru, par bīskapu emeritus Pāvilu, par visiem prāvestiem, mūsu prāvestu Dzintaru, par visiem mācītājiem, evaņģēlistiem, lektoriem, par visiem draudžu priekšniekiem un par visiem draudžu ļaudīm. Mēs lūdzam, Kungs, lai Tu esi šīs baznīcas galva, tās pamats un spēks. Mēs lūdzam un saucam uz Tevi, Kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam Tevi par Tavu baznīcu visā pasaulē, par tiem, kas ticības dēļ tiek vajāti. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, par visu šo grēkā kritušo pasauli, par visiem mediķiem, kur cīnās pret Covid slimību, par visiem tiem, kuri nerēķinās ar laiku, kur tērē savus spēkus, lai atvieglotu ciešanas tiem, kuri ir saslimuši. Mēs lūdzam, Kungs, dod gudrību mūsu valsts vīriem, dod
zināšanas un atklāsmi tiem zinātniekiem, kur meklē zāles. Esi žēlīgs, Kungs, mums katram. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, par tiem, kuri ticības dēļ tiek vajāti, par tiem, kuri ir spiesti bēgt no savām mājām, upurēt savu brīvību un pat dzīvību, lai apliecinātu ticību Tev. Mēs lūdzam, Kungs, esi kopā ar viņiem. Esi viņu stiprinājums, esi viņu pamats un spēks. Mēs lūdzam Tevi par visiem tiem, kuri pasaulē tiek vajāti, un par viņu vajātājiem. Mēs lūdzam Tevi par tiem, kas pasaulē tiek apspiesti, un par viņu apspiedējiem, par visiem laimīgajiem un visiem nelaimīgajiem. Katrs par sevi, par savu grēku piedošanu, par savu mūžību. To visu mēs lūdzam caur viņu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu, Tavu dēlu, kas līdz ar Tevi un Svēto Garu, viens patiesis Dievs, dzīvo un valdi, no mūžības uz mūžību. Āmen. Un paklaus mūsu Kungs, kad mēs visu to, kas vārdos nav izteikts, liekam tai vienā lūkšanā, ko mums ir mācījis Tavs dēls. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Lūksim. Stāv mums klāt, Kungs, mūsu Dievs, un dari, ka šo stiprinājumu, ko esam saņēmuši šajā dievkalpojumā, ko ticībā esam no Tevis satvēruši, ka caur to mēs topam štīstīti no ļaunā un sargāti no grēka briesmām. To lūdzam caur viņu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu, kas līdz ar Tevi un Svēto Garu dzīvo un valdi mūžīgi. Āmen. Tas Kungs ar jums un ar Tavu garu. Tas Kungs Tevi svētī un Tevi pasargā. Tas Kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas Kungs paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev savu mieru. Tēva un dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Ar to arī šī dievkalpojuma tiešraide noslēdzas. Mūsu dievnams ir atvērts katru trešdienu no 6 līdz 8 vakarā, katru svētdienu no 10 līdz pat 2, un jau šo svētdienu 11. šeit būs dievkalpojums, bet ļoti rūpīgi izvērtējiet to, vai būt šeit vai nē. Un ierodoties, ja jūs pat ierodoties šeit, tad mums ir jāievēro visas šīs noteiktās drošības normas. Svētdienu mēs svinēsim dievkalpojumu 11. šeit Baltazara baznīcā, un pulkstens 3:00 Cernikavas laivumā ir. Mēs turpināsim translēt šos dievkalpojumus arī Facebook draudzes kontos. Ieraksti būs atrodami arī vietnē YouTube, sprediķi savukārt vietnē SoundCloud. Mēs turpināsim katru vakaru pulkstens 9:00 vienoties kopīgā lūkšanā. Un arī visas citas aktivitātes mēs turpināsim,
kamēr mēs varēsim uz visiem šiem pasākumiem tikties droši klātienē. Un kad tas būs, tas jau ir Dieva rokas. Paldies katram, kurš var un ziedo mums draudzē, jo tikai pateicoties jūsu ziedojumiem šīs tiešraides var notikt. Šie dievkalpojumi var tikt svinēti, un tādēļ es vēlreiz saku paldies katram, kurš ar savu ziedojumu atbalsta mūsu kalpošanu. Paldies jums vēlreiz par dalību šajā dievkalpojumā. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicība Dievam.